Ar stāstiem no Andras Neiburgas krājuma Stum. Stum var iepazīties ne tikai grāmatā, bet arī jaunajā Rīgas teātrī. Tur pirmizrādi piedzīvojusi Girta Ēča izrādi ar šādu pašu nosaukumu par sievieti, viņas iekšējo pasauli, kaislībām un sapņiem, kas nevienmēr piepildās. Kā atzīst pati Stum autore Andra Neiburga, šis iestudējums ir licis viņai vēlreiz atcerēties kādreiz rakstīto. Izrādē apkopot autora stāstu fragmenti, kas vienlaikus ir arī sievietes izjūtu anatomija. Es arī tā kaut kādu domāju par to, kā pasniegt, runāt ar sievieti un īpaši, teiksim, nesāpīgi aizskat viņu. Un tāpēc arī tas vīrietis, ar ko viņu visu laiku runā, jo tas vīrietis ir tā sieviete. Vienkārši tur vīrieti daudz vairāk var pateikt. Sieva nepārtrauc raudāt, es dzirdēju, kā... Vīrieti izrādē atveido Andris Keišs, kurš kopā ar Elicu Kļaviņas atveidoto sievieti būvē un jauc nost realitātes un sapņu smilšu pils. Tas, ko iztēlojas, tos stāstus visus, iztēlojas savā galvā tieši lauku sievieti. Un man ir pamats domāt, ka lauku cilvēki ir ļoti, kā saka, radoši cilvēki, kuri domās, es pieļauju, ka sacer kādus stāstus un izdzīvo viņus nepierakstot. Viņa ir radoša, daudz fantazē, izdzīvo dzīves esošas un neesošas. Tas iespējams arī ir vairāk raksturīgas sievietē. Bet vienlaicīgi viņas domā par malku arī. Es domāju par malku. Abi varoņu skatuves dzīvo katrs savu dzīvi, neveidojot tiešu dialogu. Izjūtu gammu pastiprina Katrīnas Neiburgas scenogrāfija un video. Tas videofons man patika, sevišķi otrā daļā. Un, stāsts bija lasījis, bet jau sen atpakaļ, un tagad jauk bija tos noklausīties atkal. Drusciņa izrāda sākumā pietrūka mazliet tāda, pat nevis tempa, bet tāda kaut kāda, tāda ievēlkošāka, varbūt ritma. Bet beigās jau viss aizgāja ļoti labi. Lai gan stāsts centrā ir sieviete, iestudējuma veidotāji piebilst, ka tas nav tikai par sievietēm. Jo īstenot savus sapņus grib visi, neatkarīgi no dzimuma. Jānis Lācis, Sins Īvāns, Latvijas televīzija.